Irmãs bailas, mestres são pensar em outras gais. Proei do cena, raiz é atlites, pena e pedeais. Ruxo se escreve em papéis, lá menu a Cristo apsejo, este é o placão. Satiksimies slimnīcās, būšu ļoti bāls un baiš, tu izliksies, ka uztraucies, liksi ciešāk sasakties, bet domās atkārtosi. Tu nevienam nepatīc, tu nevienam nepatīc, viss, kas man ar tevi saistās, šķiet tik ļoti garlaicīgs. Tu nevienam nepatīc, tu nevienam nepatīc, viss, kas man ar tevi saistās, šķiet tik ļoti garlaicīgs. Sārņotais gais Rolējumus vienmēr aiziet Līdz pienāk pēdējais